Mani ļoti aizrauja visa šī skola un mācību iestāde kopumā, kā tādā izaugsmes vietā un arī savai nākotnē rodu jau pamatus tieši dārzkopības ziņā, dārzkopības jomā. Esmu ļoti priecīgs, ka esmu šeit nokļuvis, tieši daru to, ko man patīk. Praktiskās nodarbības ir teorētiskās lekcijas, un to visu var ļoti labi apvienot, un tas ir tāds, nu, ļoti pilnveidojošs process. Pirmā kursā mēs devāmies mācību ekskursijā uz Nīderlandi, uz Amsterdamu. Bijām tur 6 dienas un ļoti iepatikās. Mēs staigājām pa visādiem dažkopības centriem, parkiem, dārziem, un es ļoti sapratu, cik esmu saistīts ar šo visu nozari un cik ļoti tas arī mani aizrauj. Un vēlāk otrajā kursā bija meža dienas Tērvetē, un tur es piedalījos, prezentēju savu skolu, un arī tur es dabūju tādu kā labu iespaidu kopā, strādājot ar saviem kolēģiem, ar saviem kursabiedriem. Es iesaku ļoti izvērtēt, kas ir tieši tas, kas tevi saista kā cilvēku, kā profesiju, ar ko tu labprāt nodarbotos nākotnē. Un ja tas ir kaut kas saistībā ar dabu, noteikti es ieteiktu apmeklēt vispirms atvērto durļu dienā Bulduru dārzkopības vidusskolu, tad arī iepazīties tuvāk ar visu mācību programmas klāstu, ar skolotājiem parunāties pie reizes, nebaidīties, atbraukt šeit un būt labi sagatavotam un atvērtam tam visam. Atceries, ka audzēkņu Bulduras dārzkopības vidusskolu absolvē ne tikai ar labām teorētiskajām zināšanām, bet arī ar vērtīgām un darba praksē nepieciešamām praktiskajām iemaņām. Tāpēc nāc uz Bulduru dārzkopības vidusskolu arī tu!